piedāvāja apskatīt Samsung daudzfunkcionālo iekārtu. Simpātiskais birojrīks. Plusi. Glīts dizains. Cena ap 150 latiem. Mīnus. Ļoti smērējs, skrāpējs. Mazie tīpīgi papīra atvilkni. Bet tagad neliels ieskats. Uzminiet, nu, kas tas ir? Sākumā es domāju, kaut kāds stilīgs plašatskaņotājs. Bet nu šeit tev izrādās printeris. Parasti printeri ir pelēki, garlaicīgi, ir daudzām nesaprotamām podziņām, bet šis tāds mēlns un glīts jāatzīst. Vismaz uz brīdim, kamēr nesākam tos lietot, jo šo jau esmu paspējis jau saskrāpēt un noplikot. Bet toties man šeit ir zils spīdīgs podziņas un zils ekrāniņš. Drukāšu šis aparāts tikai mēlnbaltas bildes, toties labi un ātri. Izdrukāt šis aparāts var 16 labas minūtē. Un vēl viena lieta. Šis aparāts prot ne tikai drukāt, bet arī skenēt. Ar šo vienīgo fizisko pulu mēs varam dabūt vaļā papīra atvilkni. Neko daudz papīra gan tur nesatilps, bet šādiem tādiem dokumentiem pietiks. Kopumā jāsaka, ka diezgan glīts aparāts, ko nebūtu kauns turēt ofisā uz galda, jo tās pelākās kastes jau man ir pat tiešām aplikušas.